3, 2, 1, aiziet, start 20, kreisais 3, garš slīd, 30, labais 4, garš, pie zīmes 3, slīd, uz āru 10, roteris no kreisās, 30, kreisais 4, plus, uz labais 4, mīnus, turēt. Tālāk. Uz kreisais 3 plus garš, iekšā, uz roteris no kreisās. Trīsdesmit, kreisais 3 vēlu, 20, labais 4 mīnus, garš. Jā. Uz labais 3 garš pie kokiem. Jā. 20 roteris no kreisās, uz labo 4 negriezt. Jā. Uz kreisais 6, tālāk. Uz labais 6, uz kreisais 6 bremzēt. Tālāk. Zīme 10 roteris no labās. Uz labais 5 garš krūms. Jā. 10, kreisais 3 plus. Tālāk. 30, roteris no labās. 20, labais 4 iekšā. Tālāk. 20, kreisais 3 plus vēlu. 20, roteris no labās. 50. Tālāk. Labais 6, uz labais 5 mīnus, iekšā bremzēt. Roteris no labās. Vēlāk iebremzēt, labi. Tālāk. 30, kreisais 4, 3, finišā, tramplīts 10, labais 3 garš. Ok.